Šodien izskanēja ziņa, ka Latvijā ir pieķerti kaut kādi cilvēku kontrabandisti, kuri ievedā nelegālos migrantus iekšā. Viņi no Āfrikas kaut kādus 40 cilvēkus mēģināja ievest. Un izskanēja viedoklis, nu, ka viņus vajag kaut kā pašiem pa savām izmaksām mēģināt dabūt uz Āfriku apakaļ. Kas, protams, būs pagrūti, jo viņi droši vien, pirmkārt, nav tik naudīgi, viņiem diez vai tik daudz naudas līdz ir, un otrkārt, viņi droši vien kaut kur jau, nu, savus dokumentus paspēlējuši. Bet šai vietā es vēlējos veikt tādu salīdzinājumu ar Sauda Arābiju. Tā ir karaļu valsts uz Arābu pusels, un, nu, tur nav ar cilvēku tiesībām tāda pārāk attīstīta situācija. Gluži otrādi, viņiem tur ir sava veida modernā verdzība. Pat cilvēki, kuri legāli migrē uz turieni, nu, pārsvarā melno darbu darītāji no vietējām valstīm, bieži vien dzīvo tur vergiem līdzīgos apstākļos, viņiem nav it nekādu tiesību. Un tie ir vēl legālie migranti. Un tad tur vēl gana daudzi mēģina tikt iekšā nelegāli. Pārsvarā tas notiek caur Jemenu, kas ir valsts uz dienvidiem no Sauda Arābijas. Un viņi tur tiešām ar ieročiem apšaudz tos migrantus. Viņi ir kaut kādus pāris tūkstošus tur apšāvuši, un, nu, cilvēku tiesību grupas tagad ir šokā. Bet, manuprāt, tas nemazinās spiedienu no Āfrikas mēģināt tik un tā kulties cauri Jemenai, kuri kara zona, un doties uz Sauda Arābiju, kaut arī tur ir ļoti slikta situācija. Tāpēc, jo Āfrikā katru dienu nomirst divi cilvēki no 10 000 cilvēkiem no bada. Ja mēs paskatāmies uz Āfrikas iedzīvotāju skaitu, tad dienā tur nomirst 300 000 aptuveni no bada. Gada laikā kopā tie ir aptuveni 110 000 000. Par spīti tam tur iedzīvotāju skaits turpina augt. Tas viņiem, nu, kā lai saka, nav šķērslis. Bet vienkārši tas lielais risks nomirt tur vien no bada. Mēs nerunājam par kaut kādu nepieejamību ūdenim vai medicīnai, vai ka viņiem tur eids apkārt plosas. Nē, tikai no bada jau nomirst tik daudz. Un, nu, protams, viņiem ir vērts riskēt. Pat kulties cauri kara zonai. Pirms tam tur Āfrika arī ir visādas tādas samērā aizdomīgas republikas, caur kurām vajag mēģināt cauri tik, kur ir visādi pilsoņi kari. Un viss kaut kas nelāks, ja. Un tik un tā viņi tur kuļas cauri, un tas, nu, kā tur kādi pāris tūkstoši nomirst, ja. Tas nav nekas traks priekš Āfrikas, ja ņem kā kontekstu to, ka viņam tur 300 000 cilvēku dienā no bada vien nomirst. Un, nu, Latvija šādā situācijā viennozīmīgi ir zaudētājos. Iedomāsimies tādu ekstrēmāku scenāriju. Latvijā uztaisītu puču, mums pie varas nāk kaut kāda militārā diktatūra, bet vēl daudz stingrāka kā Ulmaņa laikos. Un, nu, šī diktatūra tagad tiešām Latvijā, pirmkārt, legalizē verdzību. Jā, Latvijā ir, nu, priekš migrantiem, ne priekš vietējiem iedzīvotiem, bet priekš migrantiem tiek legalizēta verdzība. Pabalstus migrantiem nemaksā it nekādus. Un pie robežas visus šauj nost, kas mēģina nelegāli tikt iekšā valstī. Protams, daži tur var izsprukt un tik un tā tikt iekšā, bet kaut kādu daļu arī apšāj. Šādā scenārijā vēl ar vienu būtu ar lielu varbūtību samērā daudzi cilvēki, kuri gribētu tikt Latvijā iekšā. Es nesaku, ka šādu scenāriju vajag īstenot, bet vienkārši Sauda Arābijas piemērs izceļ to, ka pat daudz stingrāki risinājumi, kur ir, nu, pretrunā ar kaut kādām Eiropas vērtībām, neatbaida šos cilvēkus mēģināt nelegāli migrēt. Paldies, ka skatījāties!